No šī brīža skatoties, šķiet, ka 2013. gada pavasaris ieies vēsturē ar laiku, kad rēķini izauga tik lieli par siltumu, ka tos jau vairs nevarēja apmaksāt. Vides fakti metas palīgā. Sandijs Simjonovs šovakar paskaidros, kā samazināt lielos siltuma rēķinus. Varbūt ir pienācis laiks kādam personīgas dabas skaitītājam. Vairāk Sandijs Simjonovs. Rīga, Zemgales priekšpilsēta, Mārupas iela 8. Šeit atrodas Staļina laika māja. Un nu pat saņemt arī rēķini par apkuri janvārī. 2 stāvu dzīvoklis, 57 kvadrātmetri. Par siltumu janvārī jāmaksā 102 lati. Skaidrs, ka par vidējās algas, kas valstī ir 250–300 lati, vismaz oficiāli, 100 latu maksājums par siltumu ir krietni daudz. Kopējais dzīvokļu rēķins ir 165 lati. Ja pieņemam, ka šeit dzīvo pensionārs ar 200 latu lielu pensiju, tad ēšanai un visam pārējām viņam paliktu vien 35 lati mēnesī. Par 1 kvadrātmetru šeit jāmaksā 1 lats 57 centīmi. Vēl aizvien ievērojami lielākajā daļā dzīvokļu nav precīzi siltuma uzskaiti. Ja elektrībai vai ūdenim ir precīzi mērītāji, tad apkure tiek rēķināta pēc kvadrātmetriem. Un šie rēķini daudz noved izmisumā un rada bezspēcības sajūtu. Izmisumā tāpēc, ka ziemā augstu un tarifs Rīgā nekad tik augsts nav bijis. Un bezspēcības sajūta tāpēc, ka šo patēriņu nevar regulēt. Cik nu tur tajā rēķinā tas skaitlītis ir, ar to jāsamierinās. Sāksim ar Valdeķu ielu Ziepniekkalnā. Šeit ir pirmā māja Rīgā, kur iebūvēta tā sauktā horizontālās sadalas apkuras sistēma. Ja klasiskā daudzstāvu mājā uzsildīts siltais ūdens tek no augšējā stāva uz leju un bieži vien sliktās siltuma izolācijas dēļ lejas stāvā tas jau gandrīz atdzisis, tad Valdeķu ielu 65. mājā siltais ūdens novirzās katrā stāvā, ja veidojas horizontālais atzars. Turklāt katrā dzīvoklī ir skaitītājs un regulators. Rezultātā Rungvalžu ģimene par 133 kvadrātmetru lielu dzīvokli maksā par apkuri vien 29 latus. Dzīvoklis ir 2 reizes lielāks nekā Mārupas ielā, bet rēķins par apkuri 2 reizes mazāks. Šī pirmā māja vēl te nāca Žīgurkungs skatīties, kā tas viss notiekās. Un visi secināja, ka tas ir ļoti, ļoti efektīgi, jo mēs regulējam dzīvokļos temperatūru. Mēs varam mazāk, vairāk, tā kā kurš vēlās. Tomēr vienlaikus Rungvalžu dzīvokļu rēķinā ar izdevumu par ūdens cirkulāciju – 30 lati 65 centīmi. Citus mēnešus bijuši 50 lati, bet pēc iedzīvotāju protestiem maksājums pēkšņi samazināts. Nu kā, mēs salīdzinām nodorumu kantoriem, mēs jau neskatāmies, kā lai sakot, kur skaitītāji ir iekšā, jā. Mēs redziet griežam, piemēram, man lielā istabā koridoros nevajag, es nogriežu mazāk. Vīram vajag siltāk, es viņam uzgriežu uz maksimālo. Katram dzīvoklim atsevišķi savs skaitītājs. No Ziepniekkalna dodamies uz Vārnas ielas Republiku pie Grīziņkalna Pērnavas ielā. Te katrā dzīvoklī uzstādīts alokators un siltuma regulators. Pērnavas 29. nama iedzīvotāji jau ietaupījuši 23% apkuras izmaksu. Vidējas ieviešanas izmaksas visai uzskaitas sistēmai uz namu ir arī aptuveni 30 latu vidēji uz vienu radiatoru, ja mēs rēķinām. Šajā 63 kvadrātmetru lielajā dzīvoklī apkuras maksa janvārī bija 45 lati. Arī šeit tā ir ievērojami zemāka nekā Āgenskalna dzīvoklim. Tad pirmais ieguvums ir taisnības sajūta, kad vairs nav ka viens salst un maksā tikpat daudz, cik kaimiņš, kurš arī novembrī vai decembrī dzīvo var vaļā logu. Rezultātā katrs iedzīvotājs viņš sāk rīkoties atbildīgāk un šis savs siltums viņš tiek tērēts saprātīgāk. Vislielāko siltumu ietaupījumu iespējams panākt, ja ēka tiek nosiltināta. Gaujas iela 29 atzīta par vienu no energoefektīvākajām ēkām Rīgā. Aise Lunga ir mājas pārvaldniece un viena no aktīvākajām ēkas iemītniecēm. Jā, es atnācu tikko mājās no darba. Man līdz šim bija, kamēr es biju darbā, termoregulators uzstādīts uz vieninieku. Par 43 kvadrātmetru lielu dzīvokli viņi janvārī par siltumu maksāja 13 latu 69 centīmus. Tas nozīmē 32 centīmus par kvadrātmetru. Tas ir 5 reizes lētāk nekā Mārupas ielā. Un redziet, ir noteikti kompleks jārenovē māja. Nepietiek ar to, kad ir tikai sienas un cokols un bēniņi nosiltināti. Ir nepieciešams arī šīs vecās padomu laika apkuras sistēmas renovēt.
Pēc renovācijas Gaujas ielā nomainīt visi stāvvadi un uzlikt speciāli svārsti, kas regulē siltumu nesēju temperatūru. Nomainīts arī frekvenču siltumizolācijas sūknis. Tas viss dod papildus ietaupījumu. Viencauruļu sistēma, tas ir padomju mantojums, tas ir grūti regulējuma sistēma, grūti aprēķināma un mūsdienās tādas vairs nebūvē. Mūsdienās būvē divcauruļu sistēmu, kur katram dzīvoklim ir tieši siltuma saņemšana no siltuma avota. Tā ir daudz precīzāka un ērtāka lietotājiem. Pats jaunākais un modernākais siltuma uzskaits un izmantošanas piemērs Rēzeknē – Atbrīvošanas alejā 143A. Te katrā dzīvoklī izveidots individuāls siltuma mezgls. Katrs dzīvoklis pats sev sagatavo karstu ūdeni apkurei, līdz ar to dzīvoklis saimnieks var pats izvēlēties, kad pieslēgt apkuri un cik siltu uzturēt vidējo temperatūru dzīvoklī. Siltuma uzskaite ir ļoti precīzi, nav nekādu zudumu un mistisku izdevumu par karstā ūdens cirkulāciju. Situācija ir kāda, ka viencauruļu sistēmā nevar uzstādīt uz viencauruļu sistēmas, nevar uzstādīt individuālos uzskaitas līdzekļus. Tāpēc bija jāveic visa apkuras sistēmas renovācijas. Lai vecā mājā izveidotu jaunu divcauruļu apkuras sistēmu, izmaksas vidēji 1000 lati uz vienu dzīvokli. Mēs esam dažādi tāpat kā dzīvokļu īpašnieki, visi cilvēki. Vienam, piemēram, ģimenē ir mazi bērni, kuram jābūt, lai komforta sajūta būtu 22 grādi dzīvoklī, lai nebūtu, kā saka, jāslēdz elektrosilītājs. Pensionārs, piemēram, kuram spiež maciņš, to maksā to 22 grādus, viņš gatavs sēdēt 16 grādos. Tas ir iespējams izdarīt šajā mājā. Šonedēļ 500 cilvēki pie valdības mājas prasīja samazināt PVN apkurei. Valdības vadītājs uzskata, ka tas ir īstermiņa risinājums. Kāds tas jūsu viedoklis? Tie siltuma rēķini, viņš atbilst un maksāt spējai, iedzīvotāji maksāt spējai? Siltuma rēķini pašreiz ir problēma. To mēs zinām, to neviens nenoliedz. Ja mēs paskatāmies kaut kādu pēdējo, 10 gadu laikā, tad gāzes cenas ir pieaugušas vairākas reizes. Bet es domāju, līdz ar to mums ir jādomā, kā mazināt savu atkarību no šiem importētajiem fosiliem energoresursiem. Pats Dambrovskis dzīvo 78 kvadrātmetru lielā dzīvoklī un par siltumu maksā 140 latus mēnesī. Kas šim ģimenēm maksā rēķinus? Jūs maksājat, sieva maksā? Pamatā es pats maksāju. Kā jūs vērtējat, tas ir tāds adekvāts cipars? Tas arī liek domāt, ka arī ir jādomā par mājokļu siltināšanu. Izmaiņas apkuras sistēmā notiek pārāk lēni. Valsts vēl aizvien nespēja noteikt metodiku, kā dalīt apkuras mērījums no siltā ūdens. Baltijas pētnieciskā žurnālistikas centrs pērn veic pētījumu karstie rēķini. Tika atklāts nepilnības siltuma uzskaitē, bet nekāda rīcība nav sekojusi. Viennozīmīgi tā ir neregulēta, un tad, kad mēs gājām uz ekonomikas ministriju un prasījām, varbūt vajadzētu, mums bija ieteikumi, kā varētu uzlabot un kā vajadzētu veidot šo vienoto sistēmu, rēķinu vienoto sistēmu pirmām kārtām un otrām kārtām arī aprēķinu sistēmu, tad, protams, mēs saskārāmies vai sapratām, ka ir ļoti liels lobijs tieši no apsaimniekotājiem, tieši no siltumenerģijas šiem ražotājiem, jo viņi nav ieinteresēti, lai tur kaut kas tiktu mainīts, jo viņiem ir sava sistēma, kā viņi ir iestrādājušies un kā viņi vislabāk tiek galā ar tiem zaudējumiem, jo mēs patiesībā atklājam to, ka ļoti daudzi māju iedzīvotāji maksā arī par tiem, kas nemaksā. Tomēr atdalām tās lietas, ko mēs varam ietekmēt no lietām, kuras mēs nevaram. Tātad lietas, ko mēs varam ietekmēt, ir tās, kuras mēs varam ar savām rokām izdarīt un ar savu prātu. Un tad liekam skaitītājus. Tad vispirms liekam atsevišķi apkuras siltumenerģijai un atsevišķi karstam ūdenim. Un tad mums arī tās emocijas mazinātos, un tad mēs domātu konstruktīvi, kā mēs mazāk turam logus vaļā. Un kā mēs varbūt iemācāmies dzīvokļus veidināt, iemācāmies noblīvēt logus un citas. Bet vienkārši dzīvē lietas, kas ir pilnīgi neatkarīgas no gāzes tarifa un klimatiskiem apstākļiem.